Šīs ir pieci. Reģionam. Bet mēs turpinām par citu tēmu. Starptautiskajā bioloģijas olimpiādē skalē no Latvijas ieguvuši sudraba bronzu un atzinību. Mums studijā pievienojas Jānis Liepiņš, kurš viņš pavadīja šajā olimpiādē, un Daniels Krimans, Aglonas vidusskolas 11. Klases skolnieks, kurš ieguva sudrabu. Sveiki! Sveicināti! Jā, tad īsumā par starptautisko bioloģijas olimpiādi. Tā tad notiek starp skolām, un kurā veidā tad jūs bijāt? Starptautiskā bioloģijas olimpiāde, tas ir pasākums, kurš notiek nu jau 25. Gadu. Un tas īstenībā ir pasākums, kas notiek mazāk starp skolām, bet vairāk starp valstīm. Iedomājieties tādu situāciju, ka satiekās starptautiskā kādā vienā vietā, vienā sacensībās. Šajā gadā tas bija 61 valstu pārstāvi, kur katrs no šiem pārstāvjiem jau ir uzvarējis savā nacionālā bioloģijas olimpiādē. Un tad tie paši labākie tad aizbrauc. Šogad tas bija uz Indonēziju, pagājušo gad tas bija Bernē, Šveicē, nākošajā gadā tas būs Dānijā. Un tas nozīmē, ka viņi olimpiāžu uzvarētāji satiekas vienu vietu, un ko viņi tur dara? Risina uzdevumus? Jā, viņi risina gan praktiskos uzdevumus, strādā laboratorijās, gan veids arī teorētiskos uzdevumus. Tad vēlāk punktus summē, un, nu jā, un sadala medaļas, acīm redzot. Vai jūs varat mazliet ieskatīt, par ko bija Daniela pastāsti, ka par ko tev bija tie uzdevumi, kas tev īsti bija jādara? Nu, kā tas izpaužas bioloģijas olimpiāde, tev jāpreprē lapa un varde? Ne šogad. Jā, bioloģijas olimpiāde man patīk ar to, ka tur ir pārstāvētas tā kā visas bioloģijas nozares galvenokārt. Un šogad praktiskajā darba bija ļoti interesanti, jo mums vajadzēja pētīt tādas lietas, kā piemēram putnu dziesmas, un kā viņas to dara, un tad tā kā arī sistematizēt to. Tad arī mums vajadzēja darīt, piemēram, meklēt tātad augļu sastāvdaļas un vienkārši atšifrēt, kas tas vispār ir, kas mums ir dots. Ja? Nē, es izdesprotu, es vienkārši neesmu tik spēcīga bioloģijā, jo es olimpiādēs neesmu piedalījusies un ir pagājis kāds laiks, ko es pabeidzu skolu un pēc tam augstskolā es neesmu bioloģiju vairs mācījusies. Es sākuši un sākam putnu dziesmas jums jāklausās un ko jūs viņām darāt? Jā, mums vajadzēja klausīties putnu dziesmas, tad mums arī bija dota vēl papildus informācija un mums vajadzēja atšifrēt, kādam putnam ir cik zilbju dziesmā. Tas izklausās ļoti, ļoti sarežģīti, bet Jā. Tā bija arī viena no visinteresantākajām nodarbēm visā olimpiādē. Un jā, tas bija par tām putnu dziesmām varu piebilst. Iedomājies, tev ir uzrakstīts vai izdruka dota uz papīra ar to, kā kāds putniņš dzied. Putniņa dziesmā ir raksturīgi zilbes, īsi saucieni, gari saucienas, vilpošanas un ir pauzītas starp šiem elementiem. Ja tev ir dota šī te izdruka un tu redzi, ka laika gaitā ir tik un tik saucieni, ir tik un tik garas pauzes, kur nenotiek nekas. Tas ir pietiekošs materiāls, lai sāktu analizēt šo te viena putna dziesmu, šo te izdruku ar cita putna analogu. Tu uzmanīgi, pat skaņu jūs vispār nedzirdējāt. Ā, nē. Dzirdējām gan. Arī, tad jums ir gan skaņa, gan izdruka jā, kopā. Jā. Tas tā kā sirdspūksts, gan klausīties, kaut kas tāds varētu būt. Nu, tas tā kā lasīt kaut kāds. Jā, tikai nedaudz interesantāk. Un otrs bija jautājums par augļiem. Vispār, ka jūs visāk sakot iedod augli un jums jāpasaka, kas tas ir. Nu, kā skaidrs arbūs. Tā kā mums bija dotas augu sastāvdaļas, un tad mums vajadzēja vienkārši viņas pētīt un pateikt, kas tas ir. Piemēram, jā, kas tas augu sastāvdaļas? Tas bija divos uzdevumos. Jā. Vienā gadījumā runa bija par vīģiem, un bija jāatšifrē vīģis, tas ir, nu, diemžēl Latvijā neaug, jāatzīst. Ar to ir starptautiskās olimpiādas interesants, ka pie nepieciešamā informācijas apjoma, kas ir ar ko jāiepazīstās un kas būtu jāzina, tas ir daudz, daudz vairāk nekā nacionālā olimpiādē. Ja jūs braucat, piemēram, uz Indonēziju, jums ir jāpaskatās, nu, kādas ir palmas, piemēram, kas tā ir vīģe, kas tas ir, varbūt vēl kāds lokāls, teiksim, augs vai dzīvnieks. Nu, lūk, tātad bija dots vispirms modeļi ar dažādu izmēru vīģiem, bija jāsagrupē, kā šīs vīģes varētu būt radnieciskas vien otrai. Vai vispār tās ir divas sugas. Un tad bija paši vīģu augļi, un bija jākonstatē, kurā vietā tad ir auglis vīģei. Izrādās, ka vīģi tas ir kopa auglis, un tur iekšā ir mazas sēkliņas, un augļi ir ļoti, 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 ļoti daudz.
Nu, apmēram tā. Bet tas bija arī viens no vairākiem šiem te uzdevumiem. Jo mēs ieguvām, es atļaušos teikt, mēs vienmēr, kad kaut kas labs notiek, esam mēs, kad notiek kaut kas slikts, tad ir viņi. Šoreiz ir mēs, tad mēs dabūjām sudraba medaļu, bronzas godalgu un arī atzinības mēs esam dabūjuši. Vai jūs vispār gaidījāt tik liels sasniegums? Jo tas tomēr ir starptautiski, tas nozīmē, ka tur ir pilns ar valstīm un tā. Gaidījāt? Tagad es teikšu godīgi, es biju gaidījis labākus rezultātus. Vēl labākus gaidīju. Kā sanās, tā sanās. Mums, protams, es esmu ļoti priecīgs ar sudraba medaļu. Bet pie tā nedrīkst apstāties. Man ir vēl nākošajā gadā izredzes tikt uz starptautisko. Jā. Tāpēc viss vēl ir priekšā. Katrā gadījumā man kā Latvijas žūrijas korpusa dalībniekam, mēs bijām trīs žūrijas dalībnieki, kas brauc līdz skolēniem. Pēc iepriekšējo gadu pieredzes tas, ka mūsu komandai ir izdevies dabūt vismaz vienu sudrabu, man šķiet ļoti liels sasniegums. Bet skatoties no žūrijas puses, kā izskatījās pārējie, kas tad viņiem bija tāds labāks, kāpēc, piemēram, viņi dabūja zeltu un Daniels nedabūja? O, es varu atbildēt labākas zināšanas. Nu, jā, jo visi tiek vērtēti pēc viena un tā paša, pēc vienas un tās pašas, vienā un tā pašā veidā, tad, ja jūs esat atpazinis kaut ko, vai jūs esat sapratis, kādā veidā tad ir rēķināms šis vai tas uzdevums, tad loģiski jūs dabūnat vairāk punktus. Nu, tas jautājums vairāk varbūt, un nevis tāpēc, nu skaidrs, ka ir kaut kādas objektīvas lietas, kāpēc tieši šajā brīdī cilvēki iegūst augstākas godāgas, bet skatāties plašāk arī no valstu viedokļiem, nu, kas bija tad pirmajā vietā zeltu, kas dabūja? Korejieši. Nu, kāpēc korejieši, kāpēc viņiem ir labākas zināšanas, viņiem labākas bioloģijas klases, viņiem citas mācību metodas? Tur ir ļoti interesanti. Izrādās, kā, es arī nezināju, izrādās, ka, ja es pareizi saprotu, singapūrieši sāk mācīties nākamā gada pasaules olimpiādai tagad. Mēs nē. Tagad. Mēs nē. Mēs sāksim pēc pusgada? Mēs sāksim pēc pusgada, un tam ir savi iemesli. Tad iedomājieties situāciju. Es nezinu, kā olimpiādes tiek organizētas Singapūrā, bet Latvijas gadījumā tas ir sekojoši. Pienāk rudens, ir sācies mācību gads, pienāk rudens, apmēram novembra beigas, tiek organizēta pirmā bioloģijas olimpiādes kārta, skolu kārta, tālāk tiek labākie cilvēki no skolu kārtas piedalās novadu olimpiādē, un tas ir pašas novembra beigas, decembra sākums. Tad paiet vēl viens mēnesis, tad ir pienācis janvārs, tad mums ir valsts bioloģijas olimpiāda, un no valsts bioloģijas olimpiādas uzvarētājiem mēs viņus aicinām piedalīties papildus sacensībā un atlasam tos četrus jauniešus, kuri tad brauks uz šo pasaules olimpiādu. Tas nozīmē, ka mēs noskaidrojam četrus uzvarētājus apmēram aprīļa sākumā. Jā. Un tikai tad jūs varat sākt viņiem gatavoties tāpēc olimpiādai? Aprīļa sākumā viņi uzzina, ka viņi brauks uz pasaules bioloģijas olimpiādu, kas būs jūlijā. Tie ir trīs mēneši. To, ko... Jā. Bet vai es pat vēlētos papildināt. Īstenībā man arī ir tagad jaunie draugi no Japānas, un viņiem jau tagad, viņi tikko atbrauc uz mājām, viņiem jau ir novada olimpiādes, un septembrī viņiem būs jau valsts olimpiādes. Ah, tad būtībā jūs tas, varbūt tas būtu tāds rosinājums padomāt par to, vai olimpiāžu sistēma nebūtu jāmaina, ja? Vispār olimpiāds vienmēr ir vasarās, nu tādas lielās starptautiskās vai... Tās, jā. Varbūt, ka vienkārši mums tas kalendārs būtu labāk jāpakārtot un nu, visam pasākumam. Varbūt pabīdīt, teiksim, uz vienu vai otru pusi. Tas īstenībā ir iespējams ļoti diskusijām bagāts jautājums, jo no vienas puses, nu visa Latvijas skolas, kas piedalājušies olimpiādās, protams, ka viņi ir pieraduši, ka lūk ir novada olimpiādas rudenī, tā valsts olimpiādas ziemas vidū, tad ir šī te atlases kārta un tam līdzīgi. Un ja mēs gribam sekot Japānas piemēram, tas nozīmē, ka tagad mēs atlasam olimpiādas dalībniekus uz aiznākamo gadu. Nu, aiznākamajā gadā viņi veselu gadu tiešām mācījušies, lasījuši biezas gudras grāmatas. Ja kas viņiem to traucē darīt jau tagad? Būtībā varbūt, ka katram būtu jābūt gatavam doties uz pasaules olimpiādi, ja viņš faktiski, vispār piedalās nacionāla līmeņa olimpiādē. Faktiski ierobežojumi tam nav. Nu, bet vienkārši ne tik daudzi spēja noticēt, ka viņi varēs sasniegt to, bet ka pasties, tu pat cerēji uz labāku rezultātu. Pēc tam, kad es uzzināju, pēc tam, kad es sāku mācīties, es jau sāku saprast, ka varbūt tas nav tik grūti un varbūt, ka ir iespēja iegūt labus rezultātus. Vienkārši, ja mēs salīdzinām, ka viņi mācās jau tur gadus un es mācījos, ja godīgi es vispār mācījos maija beigās. Es sāku mācīties maija beigās.
Tāpēc, ka nu, mācību gads ir bagāts ne tikai ar bioloģijas olimpiādām, arī ar citām olimpiādām. Un ja tu piedalies dažādās olimpiādās, tad tev ir pavis maz laika. Un tad arī atlase ir ļoti vēl tāpēc, jā. Un laiks ir būtisks faktors, lai labi parādītu sevi starptautiskā olimpiādā. Un kāda nozīme skolotājiem? Īstenībā es varu pastāstīt mazliet par sevi, tāpēc, ka es pats esmu piedalījies Pasaules bioloģijas olimpiādē daudz gadus apakaļ. Un to arī noteikti neesi aizgājis prom no bioloģijas pēc tam uzreiz? Jā. Skolotāja faktors ir ļoti svarīgs. Vismaz priekš manis skolotāji pamatskolā bija skolotāji, kas man reāli interesēja šajā te lietā, ka bioloģija tā var būt interesanta. Un vidusskolas skolotāji savukārt un turpināju uzturēt šo interesu, lai tā nepazūd gal galā. Un tā kā es varu teikt, nu, skolotājiem ir ļoti izšķiroši faktors. Tā kā, nu, mēs, piemēram, tagad rīkojot olimpiādas, mēs redzam, ka labi skolēni parādās no atsevišķām konkrētām vidusskolām. Kāpēc? Tāpēc, ka tur ir šie te brīnišķīgie skolotāji priekšā, kas ieinteresē skolēni. Es nezinu, kā tas ir Daniela gadījumā. Es nepavisam gribētu piekrist, ka tas ir tātad izšķirošais faktors. Es teiktu, ka skolēns ir izšķirošais faktors, bet skolotājs dod ļoti lielas priekšrocības. Bet tas nav izšķirošais, jā. Bet tad, kas ir izšķirošais jautājums, kas parasti iegāž visas bioloģijā? Kurš ir grūtākais? Iegāž? Jā. Izņemot tos, kas dabūs zēlus, bet, nu, šeit ir kaut kas tāds. Kā tev liekas, kas tev ir iegāzis? Man, kas ir iegāzis? Es domāju, ir kaut kas... es domāju, pat nav tādu specifisku jautājumu. Priekš manis visgrūtākais ir saprast, ko no manis prasa. Tā kā formulējums? Tā kā, jā, es to nekad neesmu spējis izdarīt. Tā kā, es varbūt zinu to jautājumu, bet es vienkārši nesapratu, ko viņi no manis grib. Un tā. Nē, īstenībā bioloģija tā ir integrāla zinātne, kurā bieži satiekās vienā uzdevumā gan ķīmija, gan fizika, gan matemātika. Un, ja cilvēkam varētu nebūt kaut kas skaidrs, kaut kas no šiem te pamat elementiem, tad, teiksim, šos te ārkārtīgi grūtos pasaules līmeņu uzdevumus varbūt tiešām grūti risināt. Un tas reizēm var iegāst. Piemēram, varbūt es par sevi varētu atcerēties. Man reizēm bija varbūt grūti kaut ko ātri aprēķināt, piemēram. Nu, man bija grūtības ar statistiku, teiksim. Bet, protams, ka to... Mēs tagad zinām, ka ir tāda lieta statistika, tā ir ļoti, ļoti svarīga lieta, un to pie tā var piestrādāt, un šo problēmu var risināt. Vai bioloģijā trūkst studentu? Dotajā brīdī, man šķiet, mēs esam aizpildījuši budžeta vietas. Un tas nozīmē, ka arī jaunie un spējīgie pie jums parādās pēc bioloģijas olimpiādām. Es gan gribētu papildināt, ka bioloģijas olimpiādas šie te uzvarētāji un vai pasaules bioloģijas olimpiādas dalībnieki no Latvijas, viņi nevienmēr aiziet uz bioloģiju. Ļoti liela daļa aiziet uz medicīnu, kas ir ļoti radniecīga nozara, kur arī ļoti svarīgs bioloģijas zināšanas, īpaši jau par cilvēku. Un tad mums ir neliela tendence, ka daļa no cilvēkiem aiziet arī uz fiziku. Tāda cilvēki ir. Tā kā, nu, tā dabas zinātne, tas olimpiāžu, tas klasters dod cilvēkus, kas pēc tam arī paliek taisa dabas zinātnēs vairāk vai mazāk. Paldies jums, tās mums diemžēl beidzas laiks. Es ceru, ka mēs par bioloģijas problēmām lielākajām parunāsim citu reizi, ka jūs atnāksiet vēl kādreiz. Paldies liels, ka atnācāt. Ar mani bija Jānis Liembiņš un Daniels Krimans saistībā ar bioloģijas olimpiādi. Es tikai pateikšu, ka ja Krimans saņēma sudrabu, tad bronzas godāgu izcīnījusi Rīgas valsts pirmās ģimnāzijas 12. Klases skolniece Katrīna Daila Neiburga, bet atzinību olimpiādē nopelnīja Cēsu valsts ģimnāzijas 11. Klases skolniece Marta Rudzīte. Paldies jums, tās mēs ar jums tiešām lepojamies. Jā. Paldies jums, ka atnācāt. Tu klausies 5 LV.